Re! Viss ēters ir te! Neskatoties uz to, ka Lielbritānijas visilgāk valdošā monārha bēru ceremonija tika plānota jau vairākus gadus, ziņas par viņas majestātes karalienes Elizabetes otrās nāvi bija pēkšņas un ļoti īsā laikā bija jāizteno ne tikai vērienīgi drošības pasākumi, bet arī jārūpējās par to, lai ikvienam būtu iespēja pienācīgi atvadīties. Rindā, lai no karalienes varētu atvadīties Vestminsteras zālē, gaidījuši teju 250 tūkstoši cilvēku. Neskatoties uz to, ka bija pat brīži, kad rindā bija jāgaida vairāk nekā 24 stundas. Tuvojoties valsts bēru dienai, tika palielināta arī drošības pasākumi, kas pēc Londonas mēra un policijas sacītā bija lielākā policijas operācija Lielbritānijas vēsturē. Gan par aicināto valstu līderu, gan sabiedrības drošību kopumā rūpējās vairāk nekā 18 tūkstoši policistu un 1500 karavīru. Bet aptuveni 2000 policistu un karavīru par drošību gādāja vietā, kur karaliene mūžam atdusēsies – Vindzoras pilī. Karalienes Elizabetes otrās ozolkoka zārku, kas svēra vairāk nekā 220 kg, nesa 8 karavīri, kas bija atgriezušies no Irākas. Tāpat bēru procesija Londonā uzmanīja vairāki snaiperi un helikopteri. Londonā, kas bēru dienā bija nocietinājusies kā cietoksnis, 35 km garumā tika izvietotas metāla barjeras. Un jāpiemin, ka procesija Londonā un Vindzorā kopumā klātienē vēroja vairāk nekā 315 tūkstoši cilvēku. Tā liecina sākotnējās aplēses. Un neskatoties uz to, ka vairums ārvalstu līderu tika pārvietoti ar autobusiem, lai atvieglotu nokļūšanu no punkta A uz punktu B, britu presa vēsta, ka ASV prezidenta Joe Bidena limuzīns iestrēga sastrēgumā netālu no Hyde Parka. Runājot par bēru izmaksām, tad pašlaik netiek nosaukta precīza summa, bet Lielbritānijas kultūras ministrs sacīja, ka nevienam nav šaubu, ka nauda izlietota liederīgi, uzsverot, ka karaliene Elizabete II bija pelnījusi tik lielu ceremoniju, ņemot vērā viņas ilgo valdīšanas laiku. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.